We're looking at the Christian life and what is normal. Mēs tagad paskatīsimies uz to, kas ir kristīgā dzīve un ko nozīmē būt normāli. And what should you expect as a Christian? Ko jūs kā kristietis varat sagaidīt? I had an interesting experience a few months ago. Man bija tāds ļoti interesants piedzīvojums pirms pāris mēnešiem. Because my daughter was having her first baby. Manai meitai piedzima viņas pirmais bērns. And she invited me in for the labor. Un viņa man, kā saka, pieaicināja uz grūtniecības istabā. 35 hours. 35 stundas. I was completely exhausted. Es biju pilnīgi izpumpējies no viss tā. I guess she was tired too. Man liekas, ka viņa arī bišķi noguris bija. But I thought she was so selfish. Bet es domāju, cik viņa gan sautīgi. Go 35 hours. 35 stundas. And finally the baby comes. Un beidzot bērns piedzimst. And the doctor puts the baby in my hands first. Un ārsts ieliek mazo bērnu manās rokās. And it's been a long time since I held a baby. Un bija pagājuši daudz gadu, kopš es esmu turējis bērnu savās rokās. And the head fit in my hand. Un tā galva tieši iedarēja manā plaukstā. And there's little fingernails. Un viņa mazie nadziņi. And little toenails. Un mazās kājas pirkstiņi. And I said to my daughter, Un tad es teicu savai meitai, this was in you. kas bija tevī iekšā? She said, I know. Es zinu, viņa teica. I said, but it's like something from a movie. Bet tas ir gandrīz kaut kas tā kā tādā kinofilmā. A little human being Maziņš cilvēciņš just popped out of another human being. vienkārši iznāca no cita cilvēka ārā. And now we've doubled. Un tagad mēs esam dubultojušies. This baby was in you. Šis mazais bērniņš bija tevī iekšā. She said, I know. Viņa teica, es zinu. And I'm glad it's out of me. Un es esmu ļoti priecīgs, ka tagad viņš ir ārā no manis. You have Christ in you. Jūsos ir Kristus. The fullness of Christ in you. Kristus pilnība jūsos. Do you know that we're often victims of pyramid teaching? Ziniet, ka mēs bieži esam tā kā upuri dēļ šīs piramīdu mācības. And you get a guest speaker who comes like me. Un atnāk kaut kāds runātājs, tā kā es, And he builds a pyramid. un viņš uzceļ tādu piramīdu. And he stands on the pyramid Un viņš stāv tagad piramīdu virsotnē and shows you what he has un parāda jums, kas viņam ir, that you don't have. kas jums nav. Oh, I have a wonderful marriage. Man ir burvīgs laulības. My wife waits for every word I speak. Mana sieva, kas ar dēļ katru vārdu, ko es izrunāju. My words are like honey to her. Mani vārdi ir kā medus viņai. She's always talking to me on her knees. Viņa vienmēr man uzrunā uz ceļiem. She does talk to me on her knees. Viņa vienmēr man uzrunā, būdams ceļos nolikusies. Because she's always looking under the bed, Jo viņa vienmēr meklē zem gultas. saying, come out, you coward. Nāc ārā, tu bļēvu tāds. My marriage is perfect. Manas laulības ir pilnīgas un perfektas. 2 women in Ireland were talking. Reiz bija 2 sievas īrijā, kas sarunājās. And the one woman said, my husband is an angel. Un tā sieviete teica, ka mans vīrs ir eņģelis. He's a perfect angel. Viņš ir tā kā pilnīgs eņģelis. He's so wonderful as an angel. Viņš ir tik brīnišķīgs kā eņģelis. And the other woman from Ireland said this, Un tā otra sieviete no īrijas teica šādi. well, my husband is still alive. Mans vīrs, diemžēl, vēl ir dzīvs. What does the Christian life look like? Kā tad kristīgā dzīve būtībā izskatās? And you can choose the system that you want to stand in. Un izvēle ir jūsu, kurā sistēmā jūs gribat atrasties. I get to choose. Es izvēlos. It is not the will of God that everyone chooses Jesus. Tā nav Dieva griba, ka katrs cilvēks izvēlās Jēzu. He desires all men to be saved. Dievs vēlās, ka katrs tā izvēlētos, but he doesn't will it. bet Dievs to nepiespiež.
It's the will of God that all men are able to choose. Tā ir Dieva griba, ka katram cilvēkam ir brīva izvēle. And you're presented a choice. Un jūs priekšā tiek likt izvēle. What do you want out of this life? Ko tad jūs no šīs dzīves gribat? And once you choose, He'll fix your choice. Un vienreiz, ka jūs izvēlaties, tad Viņš saliedē jūsu izvēli. Some of the disciples only wanted food. Daži no mācekļiem gribēja tikai kaut ko ēst. And they said to Jesus, Un viņi Jēzum teica, we can't be your disciples. mēs nevaram būt tavu mācekļi. When they said it, it was a lie. Kad viņi to teica, viņi meloja. They could be His disciples, Viņi varētu būt viņa mācekļi, but they didn't want to be His bet disciples. viņi negribēja būt viņa mācekļi. And so He fixed their choice. Un tātad viņš saliedēja viņu izvēli. And when He said it, Un kad Dievs to teica, it was true. tā bija patiesība. You cannot be my disciple. Jūs nevarat būt mani mācekļi. James and John wanted to sit at His right hand. Jēkabs un Jānis gribēja sēdēt pie viņa labās rokas. He said, can you drink my cup? Un viņš viņiem vaicāja, vai jūs esat spējīgi dzert no tā biķera, no kā es dzeru? They said, yes. Viņi teica, jā. And He fixed their choice. Un viņš saliedēja viņu izvēli. You can only have a choice Jums tikai var būt izvēle, where you have something to choose. kur jums ir kaut kas no kā izvēlēties. Would you like a cup of tea, or a cup of tea? Vai jūs vēlaties tēju, vai tēju, vai tēju? Well, thank you. I'll have tea. Paldies, es paņemšu tēju, Because it's all you're offering. jo tas ir viss, ko jūs piedāvājat. But today, I'm offering a choice. Bet šodien es jums piedāvāju izvēli. That you can stand in this system, Jūs varat atrasties šajā sistēmā. and the desire of your life is comfort Un to, ko jūs vēlaties dzīvē, ir ērtība, and health un veselība, and wealth un bagātība, and prosperity. un labklājība. Or you can choose to stand in this system. Vai jūs varat izvēlēties atrasties šajā sistēmā? And I want the revelation of Christ. Bet es gribu Kristus atklāsmi. And the revelation of Christ Un Kristus atklāsmi does not just come in good things. nenāk tikai caur labām lietām, It also comes in bad things. bet arī nāk caur sliktām lietām. Oh, I want to be like Jesus. Es vēlos būt kā Jēzus. I want to love my enemies. Es gribu mīlēt savu ienaidnieku. But please never give me an enemy. Bet lūdzu, nedod man kādreiz kādu ienaidnieku. Oh, I want to bless those that curse me. Es gribu svētīt tos, kas man nolāda. But never send someone to curse me. Bet nekad nesūtu kādu, kas man nolāda. Oh, I want to pray to the Father. Es gribu lūgt tēvam. But never put me in a place where I have to pray. Bet nekad neliec man tādā vietā, kur man būtu jābūt. What do you want out of life? Ko tad jūs īsti no dzīves gribat? You're going to die. Jūs agrāk vai vēlāk mirsiet. It's a fact. Tas ir fakts. The means of death doesn't matter. Nav svarīgi, kā tas notiek. God uses the means of death Dievs pielieto šos nāves momentus, for the revelation of hearts of men, for the revelation of men's hearts. lai atklātu to, kas ir cilvēku sirdīs. What do you want? Ko jūs gribat? Choose today, Izvēlēties šodien, and He'll fix your choice. un Dievs saliedēs jūsu izvēli. I don't want to leave here Es negribu no šejienes iet projām, knowing about man. zinot tikai par cilvēku, I want to leave here knowing about Him. bet es gribu no šejienes aiziet zinādams par viņu. I used to not wear glasses, Es agrāk brilles nevalkāju, and glasses are a problem. un ar brillēm ir problēma. My wife didn't like it when I got glasses, Manai sievai ļoti nepatika, ka man bija vajadzīgs brilles, because when we got married, jo, kad mēs apprecējamies, I was always saying this: es vienmēr teicu tā, have you seen the car keys? vai tu esi kaut kur redzējis mašīnas atslēgas? Where are the car keys? Kur mašīnas I atslēgas? can't find the car keys. Es nevaru mašīnas atslēgas atrast. Have you seen my wallet? Vai tu esi redzējis, kur naudas maks? Where's the wallet? Kur ir naudas maks? I don't know where my wallet is. Es nezinu, kur naudas maks. We can't go until I get the wallet. Mēs nekur nevaram iet, iekams es neatrod naudas maks. Have you seen the cell phone? Vai tu esi redzējis mobīlo? Would you call the cell phone for me? Vai tu vari piezvanīt tādu, lai es varu atrast savu mobīlo? I make more calls to my cell phone than anyone else. Es vairāk zvanu
savam mobīlam nekā jau kāds cits, because I'm always trying to find myself. jo es vienmēr viņu meklēju. And the other day, it wouldn't ring, Un, so I left myself a message. pirms dažām dienām viņš nezvanīja, un tā es atstāju sev izziņu. When you get this message, Kad tu dabūtu šo izziņu, call me and tell me where my phone is. piezvan man un pasaka man, kur mans telefons And I put it down. Es noliku. Then I got glasses. Un tad es dabūju brilles. And she said, oh no, Viņa teica, nē, now I'll have to find your glasses. tagad man būs jāmeklē tās brilles. And there was an Indian staying with me Reiz pie manis palika kāds viesis no Indijas. from the country of India. And he said, Betty, Viņš teica, Betty, I know how you can be very big blessing to Michael. es zinu, kā tu vari būt par lielu svētību Maiklam. When Michael comes home at night, Kad Maikls pārnāks mājā, follow Michael everywhere he goes. seko Maiklu visur, kur viņš iet, And take his wallet, un paņem viņa naudas take maku, his keys, paņem viņa atslēgas, take his cell phone, paņem viņa mobīlo, put glasses in box, un ieliec brilles kastē, and in the morning, un no rīta, when he is looking for his things, kad viņš meklē savus mantus, go running to Michael pieskrien pie Maikla and give him box. un iedod viņam kastu. And Betty stared at him. Un Betty tā uz viņu tad lūnēja. She said, you're not from around here, are you? Tu laikam neesi no šejienes, vai ne? I'm trying to convince Betty Es mēģinu Betty pārliecināt, that forgetfulness is holiness. ka aizmāršība ir svētība. Because God remembers our sins no more. Jo Dievs vairs mūsu grēkus neatcerās. But she won't believe me. Bet viņa man netic. She's unbelieving. Viņa tāda neticīga. Pray for Betty that she'll have faith. Aizlūdziet par Betty, lai viņai arī ticība. Well, I had to get glasses. Nu, man bija jādod brilles. I can't see my notes. Es nevaru redzēt savas piezīmes. Now I see my notes. Tagad es savas piezīmes varu izlasīt. But here's what surprised me. Bet šis man pārsteidz. If I go outside Ja es izēju tagad ārā, on the full blaze of the midday sun, kad saules spilgt spīd, I can see clearly with no glasses. es varu ļoti skaidri bez brillēm visu redzēt. Why? Kāpēc? Do my eyes get better when I go outside? Vai tad mans acis uzlabojās, ka es izēju ārā? No. Nē, It's because there's more light. bet tāpēc, ka tur ir vairāk gaismas. And where there is more light, Un tur, kur ir vairāk gaismas, even someone with bad eyes pat kāds ar sliktām acīm can see things clearly. var skaidrs lietas redzēt. And there's never been a time in the history of man Un nav nekad bijis tāds laika posms cilvēks vēsturē, where there's more light. kur ir vairāk gaismas. And even people with weak eyes can see clearly. Un pat cilvēki ar vājām acīm var skaidri redzēt. And the old men all over the world Un pa visu pasauli vecie ļaudis are seeing the same thing. sāk redzēt to pašu lietu. Jesus is coming. Jēzus nāk, He's going to be revealed. viņš tiks atklāts. And here's the thing that motivates me, Un, proti, šis mani motivē, that pushes me, kas man dod iedvesmu, that drives me. kas mani dzen. I started traveling January 15th. Es sāku savus ceļojumus 15. janvārī pagājušo gadu. I'll finish traveling December 12th. Un 12. decembrī es savus ceļgājus beigšu. I've been to villages all over the world. Es biju par visās pasaules malās, visādos ciematos. Africa, South America, Āfrikā, Dienvidamerikā, Europe. Eiropā. But this thing pushes me, Bet šī viena lieta mani dzen. and it's a revelation, Un tā ir atklāsme, that in a lesser time in history, ka šajā, varētu teikt, mazākā laikā vēsturē God used great men. Dievs lieto varenus cilvēkus. But in the greatest time in history, Bet visvarenākā laika posmā visā vēsturē He uses the lesser men. Dievs lieto tos mazākos cilvēkus. This is our day. Šī ir mūsu diena. This day belongs to us, Šī diena pieder mums, to the lesser person. tiem no mums, kas ir mazāki. I don't go do meetings where there's thousands of people. Es parasti neju sapulcēm, kur ir tūkstošiem ļaužu. I don't care about thousands of people.
Man ir tas galīgi vienalga par tiem tūkstošiem. I care about you Bet jūs man rūpat. because you're the one that God is going to use. Tāpēc, ka jūs esat tas, ko Dievs izmantos, Dievs pielietos. He uses a lesser man, Viņš lieto tos mazākos cilvēkus. and he doesn't prepare you in Bible school. Un Dievs jūs nesagatavo Bībeles skolā. He prepares you in a marriage that's not working. Viņš sagatavo jūs laulībās, kurās ir nesaskaņas. In a family where there's a rebellious child. Ģimenē, kur ir kāds dūpīgs bērns. In a job where there's no meaning. Darbā, kurā nav nekādas izējas. In the death of a loved one. Ja kāds mīļais nomirst. In habits that return. Un ieradumos, vai kas mums nepārtraukt atgriežas pie mums. In poverty. Nabadzībā. In frustration. Neveiksmēs un vilšanās. In sickness. Slimībā. And in loss of every kind. Un visādu veidu zaudējumos. Because when your needs are this big, Jo, kad jūsu vajadzības ir tik lielas, your God is this big. jūsu Dievs ir tik liels, But when your needs are this big, bet, kad jūsu vajadzības ir tik lielas, your God is this big. tad jūsu Dievs ir tik liels. And Jesus emptied himself. Un Jēzus sevi iztukšoja, And he had an incredible amount of need. un viņam bija milzīgi daudz vajadzības, And his God was so huge. bet viņa Dievs bija visu varēts. And God is working in your life Dievs darbojās jūsu dzīvēs, in what many people think are average things. un tām lietām, par ko daudz cilvēku domā, ka tās ir vienkāršas lietas, And things that they think are boring things. un lietas, par kurām viņi domā, ka tās ir vienkārši garlaicīgas lietas. But it's not boring. Bet tas nav garlaicīgi. It's God working. Tā ir Dieva darbība jūsos. Now we're going to talk about several things today. Mēs šodien pieminēsim vairākas lietas, And we're going to have a goal as we look at things. un mums būs zināms mērķis, ka mēs to visu paskatīsimies. I'm going to talk about relationships. Es šodien runāšu par cilvēku attiecībām, And I'm going to use the marriage relationship. un es lietošu kā piemēru laulības attiecības. But before I talk about the marriage relationship, Bet pirms es par laulībām sākšu runāt, I'm going to want to talk a lot more about suffering. es gribu vairāk vēl paskatīties, ko tas nozīmē ciešanas. Because the purpose of marriage Jo laulības nolūks is to make you miserable. ir, lai padarītu jūs nelaimīgus. So how's yours going? Tā, kā jums iet ar laulībām? I keep saying to my wife, Es savai sievai nepārtraukti saku, if I don't bring your flesh out, ja es neizvedīšu gaismā to, kas atrodas tavās miesās, if I don't bring out all your negative behaviors, ja es neatklāju visu tavu negatīvo uzvedību, then how are you ever going to deal with them? bet kā tu vispār varēsi tikt galā ar visu to? I'm a blessing to you. Es esmu par svētību tevi. So we're going to talk about suffering. Mēs tad runāsim tagad par ciešanām. Now, I want to say this quickly about marriage so you know where we're going. Es gribu ātri tikai to pateikt, kaut ko par laulībām, pirms mēs tālāk ejam. When you come into a relationship, Kad jūs ienākat attiecībās ar citu cilvēku, you come in at a point of oneness. jūs ienākat šajā punktā, vienotības punktā. So I didn't have anything against you when I came, Man nekas nebija pret jums, ka es nācu, and I hope you didn't have anything against me. un es ceru, ka jums nebija nekas pret mani. But you're carrying with you two invisible bags. Bet katrs no jums nes tāds neredzams kofers līdzi. And these bags Un tajos koferos have different things in them. ir daudz un dažādas lietas. In one bag is your unique personality. Vienā šajā neredzamā koferā ir jūsu vienreizējā personība. So there are different kinds of people. Ir dažādi cilvēki. How many of you women have children? Cik no jums sievām ir bērni? Anyone have? Brother, you're dressed a little funny for a woman. The way I asked the question. Oh, is that? Yeah. See the problem? How many of you have your wives? You.
Father, please bless Hobart. Okay. So, how many of you have children? Cik no jums ir bērni? Okay. More than one child? Anyone more than one Vairāk child? kā viens bērns. How long did it take you to discover the second child was different than the first child? Cik ilgi pagāja jums atklāt, ka otrs bērns atšķirās no pirmā bērna? It didn't take long, did it? Tas nepagāja ilgi, pirms jūs to atklājāt. And sometimes, even when you were pregnant, Un dažreiz pat tad, kad jūs bijat stāvoklī, you knew that this would be a different kind of baby. jūs jau nojautat, ka tas būs atšķirīgs, ka citādāks bērns. Now, here's why I'm making the point. Es to uzsveru tāpēc. God made you out of the dust of the earth. Dievs jūs ir radījis no zemes pīšļiem. He breathed His Spirit into you, Viņš iedves savu garu jūsos, and you became a living soul. un jūs kļūt par dzīvu dvēseli. And in your soul is your mind, Un jūsu dvēselē ir jūsu prāts, your will, jūsu griba and your emotion. un jūsu jūtas. And your soul is the seat of your personality. Un dvēsele ir tur, kur jūsu personība mājo. Now, there's three types of people. Principā ir trīs dažādi cilvēki tipi. People who live in their minds. Cilvēki, kas dzīvo savā prātā. We call them thinkers. Mēs saucam tos par domātājiem. And if you're married to a thinker, Un ja jūs esat precējies ar domātāju, this is the look you're most used to. šis ir tas paskats, pie kā jūs visvairāk esat pieraduši. What are they doing? Ko viņi dara? They're thinking. Viņi domā. The biggest playground in the world is between their ears. Viņiem vislielākais rotaļlaukums atrodas starp viņu ausīm. And when they go to bed at night, Un, kad viņi naktī iet gulēt, they have to have their hand lotion, viņiem ir jābūt blakus rokas krēms, they have to have their water, viņiem ir jābūt ūdens glāzē, their tissue, salpets, their shoes. kurpes jānoliek kārtīgi. Everything has to be in order. Visam ir jābūt kārtībā. And they like to read themselves to sleep. Un viņiem patīk lasīt, lai viņi varētu iemigt. My wife reads the Bible Mana sieva lasa Bībeli and the dictionary. un vārdnīcu. She's read the dictionary 3 times. Viņa jau vārdnīcu ir 3 reizes izlasījusi. And she said to me, I should read the dictionary. Un viņa man ieteica, ka man arī vajadzētu lasīt vārdnīcu. I said, oh, I would. Nu, es teicu, nu jā, nu labi. But I'm afraid when I went from the letter B to C, I would get so excited. Bet man bail, ka es tā uztrauktos, ka es ietu no B uz C, I'd never be able to get back to sleep. ka es nekad vairs nevarētu iemigt. And then you have people that are feelers. Tad ir cilvēki tādi, kurus mēs saucam par jutējiem. They cry when the leaves fall off the trees. Tie sāk raudāt, kad viņi redz, ka lapas krīt no kokiem. They feel guilty all the time. Viņi nepārtraukti jūtās vainīgi. I've got to find a feeler in this room. Man ir jāatrod kaut kur šeit kāds jutējs. And if our meetings don't go well, Un ja mūsu sapulces labi nenoris, I'm going to pull you aside es jūs paņemšu pie malas, and say the meetings would have been wonderful un es jums teiktu, šī sapulce būtu bijusi brīnišķīga, if you hadn't have come. ja jūs nebūtu atnākuši. And you'll say, yes, I know. Tad piekrist un teikt, jā, tā tas ir. I'm sorry I shouldn't have come. Es atvainojos, man nevajadzēja nākt. And then you have doers. Un tad ir darītāji. They're driven people. Tie ir cilvēki, kas ir dzīvi. They don't ask you, they tell you. Viņi jums nekad neprasa, viņi jums pasaka. Get in the wheelbarrow, Iekāp ratos, and they start pushing. un viņi sāk šo takšu stumt. And they're going to march into hell with a water pistol. Un tie ir tie cilvēki, kas iesoļos ellē ar ūdens pistoli. And they're going to put out all the flames. Viņi izdzēsīs visu uguns. Now, everyone is a combination of those things. Katrs no mums ir maisījums no šīm 3 dažādām personības tipiem. So you may be a thinker first, Varbūt jūs esiet vispirms and domātājs, maybe a feeler second. un varbūt otrkārtīgi jūs esiet jūtējs. We're going to look at that later on today. To mēs vēlāk šodien paskatīsimies. But here's an example. Bet te ir piemērs. I'm changing the oil on my car, Es tagad mašīnā eļļu izmaiņu. and the jack breaks on the car. Un
thinker neighbor comes, Atnāk mans domātāja draugs, and they look at it, un viņi paskatās, and then they go home and check their own jack. un tad viņi aiziet mājā un pārbauda savu pašu dāmbrātu, vai tas... They don't do anything to help me. Viņi man nedara neko, lai man palīdzētu. And then my doer neighbor comes. Un tad nāk mans darītāja kaimiņš. He says, I'm in a hurry. I'm in a hurry. Man steidzas kaut kur jāiet. And so, but I'll get you right out. Bet es tev tūlīt no turienes izvilku. And he goes and gets a chainsaw, Un viņš aiziet dabūt motorzāģi, and he's going to cut my legs off. un viņš iedāvāja man kājas nozāģēt. Well, I don't want out that Viņš fast. tik ātri gan es negribu tik ātri. And then my feeler neighbor comes, Un tad man jutēji kaimiņš atnāk. and they hate pain. Viņi nevar ciest sāpes. And they look at, Viņi skatās, vai, cik drausmīgi. So then they leave, Un tad viņi aiziet, and they come back later, un viņi atnāk pēc laiciņa atpakaļ. and they have a guitar. Un viņiem ir ģitāra līdzi. And they've written a very sad song Un viņi ir uzrakstījuši ļoti skumīgu dziesmu. about a man with no legs. Un par vīru, kuram vairs kājas nav. And they're weeping, and they're weeping, and they're weeping. Un viņi raud un raud. Now, here's my point. Šis ir tas punkts, kur es gribu uzsvērt. You have a different personality. Jums katram ir atšķirīga personība. You're different than the people around you. Jūs atšķiraties no tiem cilvēkiem, kas ir ap jums. And so when you see a behavior, Kad jūs redzat zinām uzvedību, one behavior vienai uzvedībai can have two different motives, var būt divas dažādas motivācijas, right? vai ne? If I hit Ilbars in the chest, Ja es, piemēram, iesitu Ilvaram pa krūtī, you have to decide why. tātad jums būs jāizlemj kāpēc. Was I angry Vai es biju dusmīgs, or was he choking? vai viņš bija aizrījies. Now, my wife is a thinker, Mana sieva ir domātāja, and I'm a feeler. un es esmu jutējs. If you take the behavior of being quiet, Ja jūs, piemēram, ņemat šo uzvedību, kā piemēram, kad cilvēks klusē, when she's quiet, what is she doing? kā viņi klusē, ko viņi dara? Thinking. Jā, viņi domā. When I'm quiet, what am I? Bet, kad es esmu, kad es stāvu klus, kas ar mani notiek? I'm angry. Es esmu dusmīgs. So we get married, Tātad mēs apprecāmies, and we take a trip for 1 week. un mēs kādu nedēļu aizgājām izbraucienā. And for 3 days, Un 3 dienas I talk. es visu laiku tik runāju. I like to hear myself talk. Man patīk dzirdēt savu balsi. I know where we'll live, Es zinu, kur mēs dzīvosim, how many children, cik mums bērni what būs, we'll do, ko mēs darīsim, and I talk and talk and talk. un es tik ķāpāju un ķāpāju. And then I ask her a question, Un tad es viņai uzstādu jautājumu, and she looks at me like this. un viņa uz mani tā paskatās. What is she doing? Ko viņa dara? She's thinking. Viņa domā. But what do I believe? Bet ko es par to domāju? I believe she's angry. Man ir sajūta, ka viņa ir dusmīga. And so now I pick a punishment Un tagad es izvēlos veidu, kā atriet kādu sodu, that would hurt me. kas sāpinātu mani. And I decide the rest of our trip, Un es tagad nolēmu pārējo laiku mūsu braucienā. I'm not going to talk to her at all. Es ar viņu vispār nerunāšu vairs. And she starts enjoying the trip Un nu viņai sāk patikt šis izbrauciens. because I finally stopped Jo talking. es beidzot beidzu runāt. You give love the way you want to receive love. Jūs dodat mīlestību tā, kā jūs paši gribat viņu saņemt. And so I like to give a lot of hugs. Man patīk dot cilvēkiem daudz apkampiet. Now, a thinker and a doer doesn't like hugs. Bet domātājs un darītājs īpaši nepatīk, ka viņu apkamp. They feel trapped. Viņi jūtās kā tādā ieslodzījumā. So I can have a lot of fun doing this. Man ir ļoti liels prieks darīt tā. I'm just going to hold Ilbar. Es ilgāk paturēšu vienkārši. He talks the rest of the time. Kamēr viņš runā pārējo laiku. He likes hugs so much. Viņam tā patīk, ka viņu apkamp. And he's so soft. Viņš ir tik mīgs. He's like a little brick. Viņš tā kā turētu vienu ķieģeli.
He doesn't like hugs. Viņam nepatīk, ka viņu apkām. But if you hug me, Bet, ja tu man apkām, you'll feel that you got a hold of an octopus, tad es sajūtu, ka tu esi tāda astoņkāja apkāms. and I'm sucking your life, Un es pilnīgi tev izsūtu dzīvību no tevis. because I want lots of hugs. Jo man patīk, ka man daudz apkām. So I go home at night. Es tagad eju mājās vakarā. Where's Betty? Kur Beti? Betty needs hugs. Betijai vajag apkampienu. I know Betty needs hugs. Es zinu, ka viņai tā vajadzīgs, ka I've got to find Betty, man jāatrod Betī. and I'm looking for Betty. Un es meklēju viņu. And Betty is in the back room. Un Betī ir kaut kur mājas aizmukarē. And a thinker shows love in the little things they do for you. Bet domātājs izrāda mīlestību ar tām sīkām lietām, ko viņi dara priekš jums. And they can only do one thing at a time. Un viņi var tikai vienu lietu reizē darīt. And so this isn't very big. Šis nav īpaši liels, But if I pick it up bet ja es viņu paceļu and hold it, un tur to acu priekšā, it's all I see. tas ir viss, ko es varu redzēt. And if you have a thinker child, Un ja jūs bērns ir domātājs, they can get very, very negative about things. viņi var ļoti ātri kļūt negatīvi par lietām. And if you have a thinker mate, they can get very, very negative. Un jums ir laulātājs pāris domātājs, viņam ir ļoti ātri tendence ir kļūt negatīvā. So Betty's in the back room, Betī tagad ir aizmugurs istabā, and she's thinking, un viņa domā, what can I do to show Mike that I love him? ko es varu darīt, lai Maikam parādītu, ka es viņu mīlu. I know what I'll do. Es zinu, ko es darīšu. I'll make a chocolate cake. Es izcepšu šokolādes kūku, Do I have the chocolate? vai man ir šokolāde, Do I have the sugar? vai man ir cukurs, Do I have the shortening? vai man ir eļļa, Do I have the flour? vai man ir milti. Must make cake. Jātais kūka, Must make cake. jātais kūka. All she sees is the cake. Vienīgā lieta, ko viņa redz, ir kūka. And she leaves the back room. Un viņa tagad aiziet no aizmugurs istabas. Must make cake. Jātais kūka. And I'm running toward her Un es tagad viņai pretīm skrienu, because she needs a hug. jo viņai ir vajadzīgs apkampiens. And when I get to her, Un kā es tagad pie viņas pienāku, she pushes me aside man stum malā, to go make me a cake. lai viņa man var uztaisīt kūku. And I stand there and I think, Un es tagad tur stāvu domājams, why does the woman hate me? kāpēc šī sieva man tā ir ienīca? What did I do wrong? Ko es esmu nepareizi izdarījis? Because we don't understand the personality. Tāpēc, ka mēs nesaprotam citu personību. And Jesus said, I'm the way. Un Jēzus teica, es esmu ceļš. A doer loves that. Darītājiem tas patīk. He says, I'm truth. Jēzus teica, es esmu patiesība. The thinker loves that. Domātājiem tas viņu uzrunā. And I'm life. Un es esmu dzīvība. And the feeler loves the party. Un jutējam patīk šī lieta. But we don't understand each other. Bet mēs nesaprotam viens otru. We judge people wrongly. Mēs nepareizi cilvēkus notiesājam. And we start at a point of oneness. Mēs sākam šajā vienotības punktā And we start to spread apart. un mēs sākam attālināties viens no otru. Then we carry with us a bag of flesh. Un tad mums ir tas otrs čemodāns, tā ir mūsu miesa. Have you ever done something that was very small to you, Vai jūs kādreiz esat kaut ko tādu darījis, kas jums likās ļoti sīks, but it was huge to the other person, bet citam cilvēkam tas bija kaut kas ļoti svarīgs, and you don't understand why? un jūs nesaprotat, kāpēc tas tā ir? A girl could not take her pills. Reiz bija tāda meitene, kas nevarēja ieņemt tableti. They were very, very small pills, Tās bija ļoti mazas tabletes, but her throat would swell shut. bet viņai kakls aizsitās ciet. But it wasn't the pill. Bet vaina nebija pie tabletes, It was the invisible message bet tur bija aiz tās neredzama vēsts, that was attached to the pill. kas bija klāt pie šīs tabletes. Her grandmother told her when she was a child, Kad viņa bija jaunāka, viņas vecā māte viņai stāstīja, if you ever take a pill, ja tu kādreiz ņemsi kādas tabletes, you'll go to hell. tu ies uz ēlu
because it means you don't believe in jo Jesus. tas nozīmē, ka tu Jēzum neustiksies. It wasn't the pill she couldn't swallow. Tā problēma nebija, ka viņi nevarēja norīt šo tableti, It was the message attached to the pill. bet gan tā vēsts, kas nāca kopā ar šo tableti. I had a very hard German mother. Man māte bija tāda diezgan stingra vācieta, And she would make me clean the house. un viņa man lika māju tīrīt. And if I missed one thing, Un ja es kaut kur kādu stūrīt biju nokavējis, I had to clean the whole house again. man bija atkal pa jaunu visu māju jāsāk tīrīt. And then she would do another inspection. Un tad viņai bija vēl viena inspekcija. And if I missed one thing, Un ja es kaut ko nebiju trāpījis, the whole house again. tad atkal no jauna man visu māju bija jātīrīt. And I always felt like a failure. Un es vienmēr jutos kā neveiksminieks. I always felt I couldn't get it right. Man bija sajūta, ka es nekad nevaru to lietu pareizi izdarīt. 40 years later, Pēc 40 gadiem my wife said to me, mana sieva man teica, we have guests coming. mums ciemiņi nāks, The house is dirty māja ir nekārtīga, and we have no food. un mums mājās nav pārtika. She said, I'm going to the market. Es tagad iešu uz tirgu, So I decided to surprise her. un es nodomāju viņu pārsteigt. I started cleaning the house. Es sāku tīrīt māju. I wanted the whole house clean. Es gribēju, lai visa māja spīd un laistās. The bathrooms, Vānu sistēmas, the kitchen, virtuve, the floors, krīgi, the windows. logs, The sweat was coming off of my head un sviedri pilēja no manas pieres, because she was going to be so surprised. ka viņi būs tagad tik pārsteigti. And there would be a lot of hugs Un viņi man daudz apkampienos and a lot of kisses un daudz buļķu. when she saw the whole house clean. Viņi redzēs, ka tagad visa māja ir kārtīgi sakārtot. I heard her come in the door, Tad es dzirdēju, ka viņi pie durvīm bija, and I went and I stood there un es tur stāvēju, so she could see everything. lai viņi varētu redzēt, cik labu darbu esmu izdarījis. And you know what she said? Ziniet, ko viņi teica? You missed that. Tur ir viena vieta, ko tu nebija trāpījis. It was my wife's voice, Tā bija mana sievas balss, but who was I hearing? bet ko es dzirdēju? It was true, I did miss it, Pareizi. Es to vietu nebiju redzējis. but it had a big message attached to it. Bet tur bija milzīga vēsts, kad bija kopā nāca ar šo vietu. That she didn't understand. Viņa to nesaprata. And I went marching, I went stomping out of the house, Un tas man ļoti saniknoja. very, very angry, Bija ļoti dusmīgs, because she didn't appreciate me. jo viņa nenovērtē man darbu. But she was telling the truth. Bet būtībā viņa teica patiesību. Jā, es tur vienu stūrī nebiju iztīrījis. We started oneness, Mēs sākam vienotības punktā, and we spread apart un mēs attālināmies, until we reach a place called emotional divorce. kamēr mēs nonākam pie vietas, ko saucam par emocionālo šķiršanos. Here's what emotional divorce is. Tā lieta ir tā. With my emotions, I run toward divorce. Ar savām jūtām es eju līdzās ar šķiršanos. But with my mind, I run away from divorce. Bet ar prātu es no tā mūku. And so I'm in a constant conflict. Un manī ir nepārtraukts konflikts. And I feel trapped. Es jūtos tā kā ieslodzījumā. We have children, Mums ir bērni, we're Christians, mēs esam kristieši, we have family, mums ir ģimene, all of those kind of things. visas tās lietas. But in our emotions, we feel that we'll never be understood. Bet savās jūtās mums ir sajūta tāda, ka neviens nekad mūs īsti nesapratīs. That we're going to have joy, Ka mums vairs prieku nebūs, and that our lives will be miserable. un ka mūsu dzīves vienkārši būs nelaimīgas. In the United States, Amerikā divorce among Christians šķiršanās starp kristiešiem is 1% higher than unbelievers. ir 1% lielāks nekā starp neticīgiem. It's 52%. 52% no kristiešu laulībām. And how many of those people are happy?
Nu, cik no tiem cilvēkiem ir laimīgi? that are staying together? Are they happy? Un vai tie, kas paliek kopā laulībās, vai tie ir priecīgi? And what we do in emotional divorce Kas notiek šajā emocionālā šķiršanās? is we put someone under a magnifying glass Ka mēs kādu liekam zem tāda palielinamā stikla. and we start making a list Un mēs sākam sastādīt sarakstu of everything that's wrong with them. no visa tā, kas pie viņiem ir nepareizi. And if the list gets long enough, Un ja tas saraksts ir pietiekami garš, then my mind will turn this way tad mans prāts griezīsies uz šo pusi. and I'll feel justified in leaving. Un tad jutīšos attaisnots, ja es izšķiros. In the U.S., Amerikā marriage counseling is $200 per hour. Laulības konsultācija maksā apmēram $200 stundā. And here's how you make a lot of money at marriage counseling. Un tā var ļoti daudz naudas laulības konsultācijās nopelnīt. You have the woman come Atnāk sieviete and you say, tell me about your husband. un prasa viņai, nu pastāst bišķi par savu vīru. Oh, no. O, nē. My. Tell me some more about your husband. Nu, pastāst man bišķi vēl par savu vīru. Oh, I don't know how you live with him. Es nezinu, kā viņa dzīvo. Ilvars is difficult. Ilgars ir tik šausmīgi smagi raksturīgs cilvēks. Tell me some more about him. Pastāst man bišķi vēl par viņu. You're a saint. Tas kā svētais. I don't know how you live with him. Es nezinu, kā to šādu cilvēku vispār var kopā dzīvot. That'll be $200. $200 lūdzu. Take that to me. Izrakstu čeku manā vārdā. And we're going to need to talk many times. Un mums būs daudz reiz atkārtot šādas sesijas jānotur. People don't want to hear what I'm going to say Cilvēki negrib dzirdēt to, kas man viņiem ir sakāms. because I want people to come back to oneness. Jo es gribu, lai cilvēki atgriežas pie šī vienotības punkta Through understanding caur saprašanu and through the cross of Christ. un caur Kristus krustu. What does the cross of Christ have to do with our relationships? Kāds sakars ir Kristus krustam ar mūsu attiecībām?